Re! Viss ēters ir te! Bēgļu plūsma no Kijevas rietumu virzienā neapsīkst arī šobrīd uz Ukrainas rietumu robežām veidojas garas rindas un ceļš līdz Polijai var prasīt vairāk nekā diennakti. Un tomēr arī daudzi Ukrainā mītošie Latvijas valsts piedarīgie, to skaita ekonomikas atašais Ainārs Mežulis. Ar viņu sazinājāmies neilgi pēc Polijas robežas šķērsošanas. Brauciens bija ļoti grūts. Teiksim tā, lai tiktu līdz Polijai, man pagāja vairāk kā diennakts. Un visu laiku pie stūris un mašīnā, jo tu nevari aizmigt, tu nevari nokavēt, jo rindas kaut kur kustās, kaut kur ne. Pēdējais tāds pārbaudījums bija burtiski 5 kilometri no robežas, kad es stāvēju apmēram 7 stundas pilnīgi nekustīgi. Jo robeža ir pilnīgi pilna ar mašīnām, viņas faktiski nekusts, robeža kontrols punktu nespēja viņas rīt. Un tad es beigās vienkārši bezkaunīgi izmantoju to, ka man diplomātiskie numuri apbrauca pēdējos kilometrus. Ja es sapratu, ka tad es vēl varu stāvēt, es nezinu, cik stundas, un vai es tikšu līdz robežu vēl līdz šim vakaram. Situācija, protams, nekāda iepriecinošā nav. Šodien nāk viena īziņa aiz otras, pazīstamie cilvēki, kas ir palikuši Ukrainā, Ukraiņi. Meklē iespēju kaut kādā veidā tikt ārā. Es arī esmu teikt saviem draugiem, ja kurā laikā es esmu gatavs arī pie sevis izmitināt. Man daudz vairāk draugi ir atsaukšies, teikšē vai, ka viņiem arī ir iespējas pie seviem ģimenēm mājā izmitināt. Man liekas, tas šobrīd Ukraiņu cilvēkiem ir vairāk vajadzīgs. Jo vīri ir cīnīties, bet lai tiktu pasargātas viņa ģimenes, Tas ir, man liekas, svarīgākais. Braucot ārā robežu, reālā sajūta bija vienkārši neaprakstām, tāpēc, ka lielie autobusi ārā no Ukrainas ar mamām un bērniem, jaunas sievietes ar maziem bērniem, un kad iedomājies, ka liela daļa no viņiem uzaugst saviem tēviem, tie bērni vairāk varbūt savus tēvus neredzēs. Jo, kā mēs zinām, tad Zelenskis ir izsludinājis vispār mobilizāciju un visus, kas ir... Sākot no 18 gadi, visi arī robežas ļoti daudz sēdināja no mašīnām ārā, tāpēc, kad viņi konstē, ka viņi ir no šajā vecumā, tad viņi sēdināja ārā un med uz mobilizācijas punktiem.